Have you ever felt? Damn. Reāli mēs skatījāmies teiksim, uz izslēgšanas spēlēm, nu, labāku astotnieku. Kaut gan mēs bijām pagājušajā gadā arī vicečempioni, bet cerēt īpaši, kaut gan es meloju, mēs gājām uz pirmo vietu šogad. Smaga darba atspoguļojums, divi treniņi dienā, un, protams, tā nav tikai mana balva. Šis ir nopelnīts kopā ar visu komandu, tā, ka tā ir mūsu kolektīva balva. Es viņu dalu ne tikai ar sevi, bet arī ar džekiem, kas ir aiz muguras, ar kuriem cīnījāmies pleci pie pleca.